Mamīte, viņa mārstējās no narkotikām. Nerunāsim par to, ko nevēlaties, labi? Mēs tiešām jums jūtam līdzi, ka jūs tiekat galā ar šo situāciju. Vita! Anrī! Tev ir palīdzība. Tev ir palīdzība. Ja jums ir nepieciešama palīdzība, tad mēs jums palīdzēsim. Tieši tā, jums ir salūs mājās krāns. Vai pazudis kaķītis? Vai sunītis? Arī vai radusies vienalga, kāda sadzīves situācija? Problēma. Variet uz mūsu paļauties, mēs jums mēģināsim palīdzēt. Jā, palīdzēsim. Labdien! Jā, esmu ar jūs ciemos. Labdien! Esam diezgan daudzi. Jā, es tie nobijusies esmu. Vita, Vita, varbūt iepazīsimies? Jā. Dzibere. Prieks iepazīties. Dzibere. O, sveiks, Vita! Agris. Agris? Prieks iepazīties. Jā, vai lūdzu, jā, tālāk, jā. Vai, jau ātri, vai ne? Nu, augā, tas šausmīgi. Ja nebūtu tik ātri izaudzis, nesaprast, ka es tik vecs esmu. Tomēr jau vec māmiņa esmu. Vec māmiņa? Jā. Ejei. Kā tad? Nemaz neizskatās, ka es esmu. Jā, tiešām izskatās. Labāk un jaunāk. Cik tad jums ir? Es esmu slimīga diezgan. Man ir 71. 71. Vēl nav viens kluši. Man ir kaut kāds polips žults pūslī un ir kā jāoperē, bet no operācijas nav cer, man nav un bail, ar man ir. Un nevar kaut kādas sociālās palīdzības, jo nepalīdz neko, ja? Nu, tik lielu, un es domāju, ka nē, nu, sociālā palīdzība man palīdz. Man bērnu skolas laikā lieto ritalīnu, ja? Viņš ir hiperaktīvais un tad lieto ritalīnu. Un tad viņam vajag ir tā zāles, un tad mēs esam vēl asmāti. Nā, tur taču arī ļoti dārgs zāles. Ļoti dārgs. Un nelaime ir tā. Viņa saka, nu notāk, ka pēc tam jums atmaksās, ja? A man nav pa ko nopirkt. Man nav ko iemaksāt. A pa kādu naudiņu jūs abi divi tagad dzīvojat un iztiekat? Nu, ar manu pensiju un bērnu naudiņu. A kur viņa mammīte ir, ja var uzjautāt? Mamīte, viņa mārstējās no narkotikām. Viņa sen jau ārstējās? Viņa sen jau ārstējās. Nu, būs, jā, gads. Jau kā gads, jā? Jā. Un man meitiņums kaut ko palīdz varbūt? Mazmeitiņa? Man meitiņas nav. Jūs ziniet, ko man meitiņa nosit? Nu, vārtsa, kad mūs viss nelaimes no tā arī sākās. Bet tagad sanāk, ka ārstējās mazmeiti jūs ejam? Nē, jā, ārstējās mazmeiti. Nerunāsim par to, ko nevēlaties, labi? Mēs tiešām jums jūtam līdz, ka jūs tiekat galā ar šo situāciju. Un tad arī sakarā to, ka mazmeiti arī pārdzīvoja to dikti. Ka tā meita gāja bojā, jo viņa dzīvoja kopā. Es pie tā invalīdiņa jau dzīvoju. Viņa dzīvoja viss abas kopā. Maza meita un meitiņa. Un bērns bija 8 mēneši. Un tad ir laikā, ka nosit. Maza meita sāka lietot. Pēc tam tas narkotikas viņa kāds tur bija kaut ko jau iešpricējis. Un pēc tam viņa sāka. Viņa ļoti arī pārdzīvoja. Jā, jā, viņa ļoti pār, viņa, galvenais, viņa ir tā reizēm kā mani, bet mēs nesim šoreiz izrāvās. Man ir tā, ka es iekšēji grūti un nevaru paraudāt, saprotiet. Dikti grūti, nevaru paraudāt. Jā, tagad jau man es jau vērts paliek, tagad būs ar spēc.
kamēr es varēju uz tirgu piestrādāt, es tagad nevaru, man tas puika tomēr, es viņu skolas laikā visu laiku vedu un ceļos 6 no rīta, kad bija mazāks pirmā otrā klasītē, ja? Nāču, pastāst, ko tam patīk darīt. Jā, tāds pie mums. Paslēpies es. Nu, ko stāst, ko tu nodarbojies? Tas ir gājis uz kādu džudo, taekvondo? Džudo aikido. Oho, vismaz tu apgūk kaut kāds pamats, ja? Tā ciņai. Mazliet. No, nu jā, it kā no vienas puses jau cieta gultri veselīgi. Tāpēc no vienas puses, jā. Bet no otras puses mums garāku vajadzētu, bet vienīgais jums šeit arī nebūtu īsti tā daudz vietas, vai ne? Tādā lielākā gultri. Nu, mums vajadzētu, ko, vai es nezinu. Es nezinu, ka pat ko pateikt, mums vajadzētu šito izmest ārā, ja? Jā. Un to gultri tā, te mani drēbes salikts, te vēl ir tā onkuļi, kas nomirst. Gribas redzēt momenti. Jā. Cik bieži es tikties? Nu, kamēr viņa bija prom, es esmu redzējušies tikai vienreiz uz Ziemassvētkiem. Vienreiz? Cik sen jūs neesat tagad tikušies? Nu, tas bija uz Ziemassvētkiem, kad mēs tikāmies. Vēstules viņa raksta? Vēstules? Nē. Sazvanamies. Jā. Ar telefonu es varu tur piezvanīt uz rindzeli, un tad pienāk, un tad jau viņš rauj ārā man no rokām un gribu runāt. Ko tu saki, ja tu varētu, piemēram, tagad mammai kaut ko uzrakstīt, un mēs to vēstuli viņai nogādāt? Jā. Lai esi tavu rociņu rakstīts, un viņi turēs rokās un lasīs no tevis vēstuli. Jā, mēs viņu katru vakaru lasīt. Un paskatās, tik viņa tur pirsamā, un tad viņa izvērts un paskatās. Vai jā, un... Nokritu. Kā jūs tagad jūtaties visi kopā, visi ļoti trīs kopā? Ļoti priecīgi esam, protams. Ilgu laiku neesat tikušies, vai ne? Jā. Puiki jau ļoti priecājās, ka tad esmu jūs vēstījis. Viņš tā nepalāt izrādīt savu prieku, bet labi jau jūs, ka esmu ļoti priecīgs. Es arī esmu priecīgi ļoti. Mums jau būs par ko šodien runāt, vai ne? Jā, mums vēl brīšķi laiciņš būs, un tad agrim jābrauc projām. Bet telefonu jau tomēr nav tā sāra. Viss trīnīši mēs. Atkal trīs. Mums nevajag arī nomierināt patīkumu uztraukumu, ne? Jā. Cik tu daudz ir atlicis vēl, lai būtu pavisam? Nu, man būs gads 3. augustā, bet es domāju, ka varbūt kādus pāris mēnešus vēl būšu ilgāk. Ilgāk, jā? Tā, nu drošības labāk, jā. Tad viss, un tad būsiet mājās. Nu, jā. Nu, jā, tad ilgi gaidīs, tad varbūt ir tas mazamiņš jāpagaida. Agrīt kā aiznec. Puika ļoti gaidīja mammu, vai ne? Jā. Jo ceļgojasies, jā? Tad arī šeit, vai ne? Nu, es domāju, kādu laiku vismaz jāpirmo, lai man būtu tā drošāk.
Mums vienīgās būs ļoti grūti visiem kopā sagulēt. Tā. Dodamies? Dodamies. Mākslinieks jums ir tāds mazs pārsteigums. Man liekas, ka vislabāk tas patiks puikam un arī mammai, kad viņi vēlāk atbrauks pie jums ciemos. Tur pēc trim mēnešiem jāsaka uz dzīvēšanu. Tāds pārsteigums, tāds pārsteigums. Jā, nu ko, nu, tas ir... Prie jums arī katram pēc pilvenam tagad būs. Visiem tas. Nu kā ir sajūta? Laba, ļoti laba. Tur nekrīt? Nē, man stabili. Stabili var. Cits labi, pat maziņš sīkmiņš padara cilvēku tik laimīgs. Jā, ne? Jā. Labi, ka cilvēki ļoti tik laimīgi. Un kā tev liekas? Kā? Cik priecīgi viņi laimīgi, ja? Kā liekas tā? Es tā. Vismaz ar kaut ko mēs varējām palīdzēt, ne? Nu ko, dodamies tālāk? Dodamies tālāk. Pie nākamajiem, ja? Pie nākamajiem.